Tikas domē vairāk nekā 10 gadus nepilda pati savus saistošos noteikumus azartspēļu ierobežošanā pilsētas vēsturiskajā centrā. Uz šo faktu Rīgas domē norādījusi augstākā tiesa. Tā uzsver, ka galvaspilsētas vadībai bijušas tiesības un pienākums izkaust no vēsturiskā centra azartspēļu zāles, atstājot tās tikai 4 un 5 zvaigžņu viesnīcās. Pašvaldības uzņēmuma Rīgas centrā tirgus valdes priekšsēdētājs Anatolijs Abramovs, kurš pēc KNAB lūguma šodien atstādināts no amata, tomēr turpinās darbu uzņēmumā, vien nepildīs atsevišķus pienākumus. Rīgas domes 2 mēnešus slepenībā turētais un pēc Latvijas radio intereses beidzot publicētais 100 lapušu pētījums par teritorijas plānu pārvaldības īpatnībām uzticēts Rīgas mēra Nilu Ušako padomniekam Jānim Dzenuškānam, jo neviens cits to izstrādāt neesot gribējis. Kā redzams publiskotajā dokumentā, tajā tikai apvienoti no vairākiem interneta resursiem izkopēti teksti saistībā ar teritoriju plānojumiem. Pētījumam nav ne secinājumu, ne ieteikumu sadaļas. Piemēram, 4. daļu no 100 lapušu dokumenta aizņem sakopēti tiesu spriedumi par teritorijas plānojumu strīdu gadījumiem. Pētījumā šī sadaļa nosaukta par tiesu prakses analīzi. Starp sakopētajiem tiesu spriedumiem redzam arī tādi, kā strīds par vēja ģeneratoru izvietošanu Rucavas novadā vai par vēlmi būvēt lopu kūtis Lažas pagastā. Jautājums, kā tāda pieredze var palīdzēt Rīgai, paliek neatbildēts. Atbildīgajā departamentā arī runā, ka pētījums tikai šonedēļ ieraudzīts. Rīgas satiksme izlēma, ka turpmāk transporta sakopšanā jāizmanto nanoķīmiju. Uzņēmumā norganizēta fiktīva cenu aptauja. Jau pirms izsludināšanas bija skaidrs, ka uzvarēs CIA MJ partneri. MJ partneri netirgojas ar tīrīšanas līdzekļiem, tāpēc tos piegādāja 3 firmas. Tā kā firmām nebija naudas ķīmijas iegādai, sākumā uz Rīgas satiksmi veda kannas rūdeni, kas bija marķētas kā nanoķīmija. Līdz tīrītājiem ūdens nenonāca, par to parūpējās kontrolas daļas priekšnieka vietnieks Jačislavs Stunžāns. Ampaļu kukuļņemšanu lielos apmēros Rīgas doma ir nolēmusi ņemt atpakaļ darbā savulaik atstādināto mājokļu un vides departamenta direktoru Anatoliju Aļekseienko. Pēc stabiņas priekšnieka Anatolija Aļekseienko kabinetā kratīšanas laikā tika izņemti saiņi ar pierādījumiem un KNAB uz laiku aizliedza viņam vadīt domas departamentu. Rīgas nama pārvaldnieks ir lielākais nama apsaimniekotājs galvaspilsētā. Tam jārūpējas, lai 4300 mājas būtu labā tehniskā stāvoklī un iedzīvotājiem būtu nodrošināts visas nepieciešamās komunikācijas. Tas ir pašvaldības uzņēmums. Kapitāla daļa turētāja pārstāvis tajā ir mērs Nils Ušakovs. Mēs gribējām jums dažus jautājumus attiecībā par amatu tos prasīt. Jūs esat būvinženieris? Nē, neesmu. Kāpēc jūs parakstaties kā būvinženieris? Es arī neparakstos. Bet mums jūs parakstaties dokumentos kā būvinženieris? Šobrīd es esmu iecirkņa vadītāja pienākuma izpildītājs, tāpēc arī parakstos. Kā īsti vērtē to, ka šeit parakstās cilvēks kā būvinženieris? Nu, man latviski laikam ir grūti atrast tādu piemērotāku vārdu, bet principā viņam nav tādas tiesības šādas parakstīt, jo viņš nav būvinženieris. Policija pabeigusi apjomīgu kriminālu procesu par fiktīvu darbinieku nodarbināšanu pašvaldības uzņēmumā Rīgas nama pārvaldnieks. Izmeklētāji uzskata, ka 12 personas, iespējams arī Rīgas domas deputātu dzīvesbiedres un ģimenes locekļi, uzņēmumā nodarbināti tikai uz papīra un tagad tiek turētājs domās par 150 000 eiro izkrāpšanu. Prokurori pieņēmus lēmumus par visu 12 personu saukšanu pie krimināla atbildības, bet Rīgas nama pārvaldnieka kapitāla daļa turētājs Rīgas mērs Nils Ušakovs šo sauc par politisku pasūtījumu un komentāru vietā aizcērt durvis. Daudz apspriestā Krišjāņa Barona ielas rekonstrukcija Rīgā nu guvusi arī korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja uzmanību. Šodien birojas izplatīja paziņojumu, ka sācis kriminālu procesu saistībā ar viltotiem dokumentiem iepirkuma procesā. Kriminālu procesā iegūto pierādījumu kopums liek domāt par to, ka Rīgas domes satiksmes departaments savā rīkotajā iepirkumā par Rīgas pilsētas ielu seguma periodiskās atjaunošanas darba 2015. Gadā un konkrētāk jau iepirkuma daļā, kas ir ielu seguma atjaunošana un ielu seguma atjaunošana Krišjāņa Barona ielā, valsts amatpersona ir veikusi dienesta viltojumu. Konkurences padome secinājusi, ka uzņēmumi Rīgas satiksme un Rīgas mikroautobusu satiksme, vienojoties par biļetes cenu vienam braucienam galvaspilsētā, mazinājuši konkurences lomu sabiedriskajos pārvadājumos Rīgā. Tādēļ šiem uzņēmumiem piemērots ievērojams naudas sots kopumā vairāk nekā 2 miljoni eiro. Īstenot šādu vienošanos ir radījusies situācija, ka nekāda konkurences nav un būtībā
Rīgas satiksme un no kopā, teiksim, viņam pasargās sev, ka būtu kaut kāds spiediens, ka šī cena var būt zemāka, varētu būt, ka viņa varētu mainīties. Rīgas mērs Nils Ušakovs, kas kā pašvaldības pārstāvis ir arī kapitāla daļu turētājs Rīgas satiksmē par šo tematu atsakās runāt, lai gan tieši viņam domes opozīcija pārmet savulaik izteiktus solījumus, ka cena mikroautobusos netiks mainīta un paliks tāda, ar kādu attiecīgais uzņēmums vinnēja konkursā – 70 centu. Pagājušajā nedēļā viņš bija ārzemēs, taču arī tagad, kad ir atpakaļ galvaspilsētā, mēra atbildes uz žurnālistu jautājumiem saņemt nav iespējams. Šodien sastaps publiskā pasākumā, kurā piedalījās vēstījuma kapsulas ierakšanā Rimi loģistikas centra pamatos, viņš žurnālistiem sacīja, ka jautājumā par Rīgas satiksmi ir jāsaskaņo intervijas laiks ar domes preses dienestu un steidzīgi aizgāja ekskursijā pa būvniecības laukumu. Tomēr jau vēlāk preses dienesta pārstāvi domē sacīja, ka Rīgas mērs nerunās. Rīgas mērs Nils Ušakovs šonedēļ neatrada laiku, lai aprunātos par saskaņas biedru darbošanos pašvaldības iestādēs. Viens jautājums par Rīgas turisma attīstības biroju. Mēs tur pamanījām, ka tur ir... sarunāt ar Ivanas kundze laiku interviju man patarīs. Tagad nevar? Patarīs jāsarunāt. Mēs Rīgi 12. Labdien, TV3. Es labo. Mēs vienkārši ātri atdodam balvu, kā draugi. Vai? Nesanāca kā draugi. Vai ar jūsu ziņu, ka nav krimināla procesa aizdomās turētais Uģis Brožs sāca strādāt Rīgas satiksmē? Pajautāšu uzņēmumu vadītājiem un attiecīgi tad varēšu sniegt atbildi. Tā būtu jūsu, prāt, laba prakse? Es pajautāšu uzņēmumu vadītājiem un attiecīgi tad varēšu atbildēt. Un ko jūs darīsiet ar to cilvēku, kurš ir pieņēmis viņu darbā? Es pajautāšu uzņēmumu vadītājiem, uzzināšu visu detaļas un tad attiecīgi varēšu jums atbildēt. Zvanīsim jums. Paldies. Kā mums ir sarunāta? Viņš mums trešdienas vakarā solīja noskaidrot dažus faktus. Un uz cik iepriekš? Kaut kāds laiks konkrēts? Mēs skaitīsim, kad viņam beigsies sanāksme. Labi. Paldies. Vēlāk tas būtu? Nu, dienas gaitā. Tā viņam tā kā kalendārs ir viena pēc otrs. Kad TV3 ziņas vēlējās noskaidrot pie Rīgas mēra Nila Ušakova, vai viņu prāt Barona ielas remonta autori ir pelnījuši prēmijas, mērs kamerai pagrieza muguru. Mēs gribam saprast, ka pie satiksmes departamentam arī tiek liekas prēmijas. Man grūti atbildēt uz jautājumu, kurus jūs esat nolasējies skrējot pa kapnu. Tas nebūtu profesionāli tāda veida. Esmu aiziet jūs kabinetu, es jums izstāstīt, iedot tiesas spriedumu izlasīt. Es... Ar vislielāku prieku paļaušanas iestu atdosiet Vidausko kungam, es atradīšu laiku noteiktu izlasīt. И, конечно, больше всего вопросов – это то, что было связано с появлением кошки во время прошлого эфира, которая залезла на стол и попыталась попить воды, и, в принципе, ей удалось из моей кружки. Откуда эта кошка взялась и что она здесь делает? Во-первых, хотелось бы сразу разъяснить – это не думские коты, это не Морис и не Кузя. Это кошка, которая была изначально, она жила у меня дома. Причем попала она ко мне домой достаточно необычным образом.